Mēs esam Jūrmalā ar visu pičuliņu. Pičiņš arī Jūrmalā ir. Pičiņš arī ir. Mēs esam pie pašas jūriņas. Šitajā kreisā krastā mēs ir šodien. Pičā mums ir līdzi, ne? Pičiņša. Skatās. Skatās Jūrmalu. Cilvēki maz plunčējās. Kāds jau plunčējās? Vai ne? Ko? Un kā tevi? Tu redzi arī interesi? Tu arī gribēti iet lejā, ja? Yes! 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 Oi, slapši! Kas te tur ir? Iepazīsies ar ūdeni, ko, ja? Iepazīsies! Slapši! Nu, ūdenci, jūra ir, ko, ja? Jūra ir. Pičiņš ir jūra. Jo. Nī, nī, nī. Tālāk gan ne. Tālāk gan ne. Un es man nofotografēju mums arī. Iem kājas ir slapas. Pagaidā, slaps, nelēd vaļā, nelēd vaļā, nelēd. Nē, nē, tu nespied, nespied, nesaspied viņu. Nu, vo, tā te jūs esat pie jūras abitīt. Salads grīvas pludmales. Nu re, un cik tā mums būs 29. jūlijā, mums būs 3 mēneši. Un kā bija 3 mēneši, tad mēs te mammu Jūrmalā esam atnākuši. Un pičiņš iebrīt arī ūdeni šodien. Pičiņa, kaķaudzētāji. Pičiņa. Labi.